Krievijas gaisa spēki vēl par diviem Suhoi iznīcinātājiem nabagāki. Ukraina iznīcinājusi jau 8. Šī tipa lidaparātu vien 10 dienu laikā. Tas ir Krievijas galvenais karā izmantotais iznīcinātājs bumbvedējs, kas spēlēja nozīmīgu lomu Avdijevkas ieņemšanā. Ar Su-34 un Su-35 tika nomestas neskaitāmas bumbas, pārvēršot ciematu grūvešos. Iespējams, tieši šī ciema zaudēšana bija Ukrainas gaisa spēku pēdējais piliens. Iepriekš tie bija piesardzīgi Patriot pretgaisa aizsardzības sistēmu izmantošanā, bet tagad tieši ar tām iznīcina krievu lidmašīnas. To rīcībā ir vairākas šīs raķešu sistēmas, ko devušas ASV, Vācija un Nīderlande. Tās ļāvušas veiksmīgi turēties pretī Krievijas gaisa pārspēkam. Kopumā ar Patriot iznīcinātas jau 18 krievu lidmašīnas. It's never been in the history of humankind. Nereizi mūsdienu vēsturē karš vēl nav uzvarēts bez gaisa spēku pārākuma. Mums tāda nav, bet esam viņus izdzinuši no teritorijām ziemeļos, Melnajā jūrā un brīdinājuši arī citviet. Tāpēc visas mums sniegtās platformas ir svarīgas, īpaši tās ir labi apbruņotas, jo sniedzot bruņojumu, jāņem vērā tā spēja sakaut Krievijas gaisa spēkus. Detaļās neiešu, bet mums ir plāns. Krievija zaudē savus labākos iznīcinātājus tādos tempos, kādos nav iespējams zaudējumus kompensēt. Ja šis temps tiks uzturēts, mēneša laikā viņi var zaudēt pat 40 Suhoi iznīcinātājus, bet pusgada laikā visu krievu rīcību esošo šo iznīcinātāju floti. Protams, ja neizsīks pašas Ukrainas Patriot resursi, kas ir ierobežoti, tāpēc Kijeva cer uz drīzu ASV palīdzību. Suhoi nav vienīgās krievu kara lidmašīnas, kuras ukraiņiem izdodas veiksmīgi notriekt. Pēdējo nedēļu laikā kritušas arī divas A-50 izlūk lidmašīnas, kas spēj noteikt pretinieka gaisa aizsardzību un koordinēt uzbrukumus ar citiem lidaparātiem. Pēc britu izlūku teiktā krieviem flotē ir viens 6 šādas izlūk lidmašīnas, un to izbūve maksā $100 miljonu. Ukrainas bruņotajos spēkos norāda, ka šo lidaparātu notriekšana nemazina Krievijas uzbrukumus, taču mazina ienaidnieka izlūkošanas spējas. Tie arī attur viņus no lidošanas tuvu Ukraiņu pozīcijām. Savukārt iznīcinātie resursi, kā ekipējums un personāls, soli pa solim vājina Krievijas gaisa pārspēku. Paula Markusa, Latvijas televīzija.